Sveiki! Un nedaudz pa īvēm. Te ir tāds samērā paliela īva mežiņā. Un te tāds interesanti, kā tā īva aug. Kaut kas viņai ir uzkritis virsū. Un te ir saauguši tādi dzinumi. Tā kā tādas mazas eglītes. Un tās viss ir mazas īvītes rindiņā. Vēlāk tur zem sniega slēpjās kāds zars, kurš ir novocīts. Te ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kaut kādas 11 galotnītes. Aug, droši vien, ka kāds no tiem izaugs par jaunu īvi. Te ir kaut kas ar viņu, redzēt kāds buks vai kas ir viņam ragus trinis. Un te bišķi skujas nonīkuši, un te ir pat īve aug mežiņā. Un kaut kas viņai no otras puses ir virsū uzkritis tā lielā egla. Viss te ir zem sniega. Un vēlāk tur, kur ir šitā te galotņu strīpiņa, jau redzēt ir smuks īvīts viens pēc otras. Noteikti, ka tur ir apakšā kāds īves zars. Un tā, izskatās, ka īve ir tāds mūžīgais koks, ļauj tik viņam augt, un gan jau viņš arī izdzīvos mežā. Un ir pieņemts domāt, ka īve aug lēni, tā viņa arī dara, bet, ka viņa dzer šitos te ūdens zars uz augšu, var redzēt, ka kaut kādā pēdējos gados viņa pa kaut kādiem 15 centimetriem ir augusi. Tā augšanas struktūra ir tieši tāda paša kā eglītei, ir mieturs, tekošā pagājušā gada dzinums, mieturs, un tas bija šitas aizpagājušais gads, un šitais bija 2025. Gada kaut kādi gandrīz 15 centimetri. Un tāda netipiska augšana varbūt skujkokam, bet ļoti laba izdzīvošanas stratēģija, kad, uzkrīt kaut kas pa virsu, saaudzē jaunas galotnītes. Te vēl cita starpā šitas ir kaut kāds viens no vecās galotnes zariem, te ir pa zemi. Tas sniega staigājot nāk ārā, bet, droši vien, ka šitās būs jaunas īves. Un tad ir, protams, jautājums, kurā brīdī viņi sāk patstāvīgu dzīvi ar savām saknēm un cik ilgi viņas vēl barojās no tās mātes auga. Tā ir tāda nākotnē potenciāls izveidoties nelielam tādam īvu mežiņam, kur varbūt pēc 50 vai 100 gadiem nevarēs saprast, no kurienes tas viss ir sācies.